We will begin now with the first solo dance, which is the tango. And may I have couple number 18, Dmytro Yevtereyev, Valeria Dorofey. Second couple, may I have Dmitry Pleshko, Anastasia Kulbeda. Anastasia Kulbeda. Kanako was decided as the next couple may I have Marisabel Alexandra Galkina. Isabel Alexandra Galkina.
As the next couple, may I have on the floor Mateusz Brzozowski, Justyna Modrzoniek. Justyna Modrzoniek. Es ceru, ka tagad pacelsies mūsu karodziņi. As a fifth couple, may I have Vadim Šurin, Anastasija Meškova. Šurins Anastasija Meškova. Un visbeidzot, as the next couple, may I have Francesco Galupo, Deborah Pacini. Francesco Galupo, Deborah Pacini. Un tā, viņiem pienākās vismaz 45 sekundes atpūta, kā pēdējiem pārim. Šis cienījumies skatītāji nav gluži, kā demonstrējums, kā šovs, kā iepazīšanās, tas ir noteikts formāts.
Katrs no šiem pāriem dejo vienu, precīzi vienu minūtu no tā brīža, kad pāris uzsāk savu deju. Savukārt, tu nepat visi šie seši pāri vēlreiz dejo stango vienu minūti ilgumā, vienas minūtes ilgumā, no brīža, kad pēdējais no šiem pāriem uzsāks deju. Jā, var atšķirties sekundes, kurā pirmais un pēdējais pāris uzsāk, tā tas vienmēr ir bijis un vienmēr būs, taču tu nepat jūs redzēsiet vēlreiz šo teju tango jau grupā. Couples, may I ask all of the couples again on the dance floor. Once again, your common group dance, 1 minute long, the tango. Sākam vēlreiz ar aplausiem pāriem paldies par deju tango. Īpaši uzsverot mūsu balss dejotāju sniegumu, atbalstot viņus ar aplausiem un ovācijām un, protams, ar mūsu karociņiem. Bet tagad cienījamies skatītāji trīs dejas grupā pēc kārtas – Lēnais valsis, Lēnais fokstrots un kviksteps. Pēc tam atstājot vīnas valsi atkal vispirms solo un pēc tam vienas minūtes garumā dejojot visiem kopā. Your next dance, couples, in the final of WDSF European Cup standard is the waltz. Pateicamies ar aplausiem. Thank you, competitors, for your wonderful slow balls in the final of European Cup. In Salaspils, Latvia. Get your right position as we continue immediately with your next group dance. The slow foxtrot.
aplausu vētrā lieliskajiem dejotājiem. Trīs no šiem pāriem ir pasaules labāko duci. Pārējie trīs arī pavisam tuvi, tātad tik tiešām ļoti augsts ir līmenis finālā Eiropas kausā, kas notiek šogad šeit Salaspilī, Latvijā 2018. Gadā. Kā zināms, Pasaules sporta federācija jau šobrīd garantējusi Eiropas kausu Latiņamerikas dejās Salaspils Open pēc gada. Gaidīsim jūs atkal, bet tagad vērojam pēdējo deju, kas tiek dejot tikai solo grupā, un tā ir Quicksteps Luzo! Atbalstīsim mūsējos! Skaļi un droši! Straujāko deju, ko mēs esam parasti pieraduši redzēt kā pēdējo, piekto. Šoreiz tā ir tikai ceturtā un priekšpēdējā. I know couples you are tired, but please do leave the floor and take your time, because we are going to continue very soon. Un tā, vēlreiz šī būs pēdējā solo deja. Atkal pavisam savādākā secībā, izlozes kārtībā pārnāks pa vienam. Atkal kopš pirmā soļa, ko viņi izpildīs teiskā solī, mūzikas meistars uzņems sekundu metru un 60 sekundes dejos katrs no šiem pāriem. Pēc tam atkal šie visi pāri nāks uz laukumu un vēlreiz dejos 60 sekundes visi kopā vīdes valsi. Šis 60 sekundes laikā man būs viens liels lūgums jums, cienījumie skatītāji, bet par to nedaudz vēlāk, jo tas viss vēl priekšā. Bet tagad vīnas valsis. May I have, as the first on the dance floor, for your solo vīnas valsis. Madis Abel, Aleksandra Galkina. Thank you.
Mardi Sabel, Alexandra Galkina. Es ceru, ka jūs pratīsiet novērtēt, ko es aicināšu kā nākamo. As the next couple may I have Vadim Šurins, Anastasija Meškova. Šurins, Anastasija Meškova. Kad nākamos es aicinu, as the next couple may I have. Dmitri Plesko, Anastasija Kulbena. Anastasija Kulbena. Un tā, ka nākamos may I have as the next couple. Mateus Pšosovski, Justina Modzonek. Thank you.
Mateusz Przesowski, Justyna Podzioniek. As the next couple, may I have on the floor Francesco Galuppo, Deborah Pacini. Francesco Galuppo, Deborah Pacini. And finally, may I have Dmitro Yevteireyev and Valeria Dorofei. So you can leave the floor, couple now. Un vēlreiz atgriežamies pie Salaspils Open. Nu jau 2018. Sacensības, vai pareizāk sakot 2018. Gada.